Re, viss ēters ir te! Joprojām turpinās sarunas par jaunās koalīcijas izveidi. Apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība, kā rīcībspējīgu valdības modeli, redz tikai trīs partiju koalīcija ar jauno vienotību. Tikmēr jaunās vienotības līderis, premjers Krišjāns Kariņš, uzsvēris, ka nav neviena nepārvarama šķēršļa četru partiju koalīcijai, kuru veidot jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, apvienotais saraksts un progresīvie. Progresīvo pamatizvēle ir strādāt valdībā. Vienlaikus šis politiskais spēks ir gatavs būt arī jaudīga opozīcija. Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši Kasparu Briškenu no partijas progresīvie. Labrīt! Labrīt! Tas, ko mēs redzam šajā nedēļā, ka partija jaunā vienotība vada šo sarunu raundu par nākamās koalīcijas izveidi. Par ko liecina šodien notikušās sarunas? Vai tās atbilstoši virzās uz priekšu, vai varbūt ir iestājies zinām veida strupceļš? Kāds ir jūsu redzējums? Jā, mums pirmdien bija ļoti saturīga tikšanās ar valsts prezidenta kungu, pēc kuras viņš arī iezīmēja, viņš pirmkārt pilnvaroja Kariņa kungu, virzīt šīs sarunas ar četrām prezidenta vārdiem izsakoties valstiski orientētajām demokrātiskā spektra partijām. Sekojot šim aicinājumam, mēs trešdien tikāmies ar partiju jaunā vienotība, atradām ļoti daudz saskarsmes punktus, vienojāmies, ka mēs šādu veidu dialogu turpināsim. Mēs šobrīd arī strādājam pie tā, lai precīzāk saprioritizētu tās lietiņas, kas no mūsu perspektīvas būtu valstiski šobrīd steidzamākie konkrētie uzdevumi. Bet kopumā ar partiju jaunā vienotība mēs esam uz vienas lapas faktiski visos jautājumos, un tāpēc šādā garā vēlamies arī turpināt dialogu arī ar citām partijām. Bet vienlaikus tajā pašā laikā mēs redzam, ka sabiedrība ir bijusi iespēja vērot šīs nedēļas laikā tādu savdabīgu absurdu teātri, kur ir tādu pieaugošu daļrunību, partijas apvienotais saraksts un īpaši Nacionāla apvienība izmisīgi mēģina akcentēt šīs šķietami nepārvaramās ideoloģiskās atšķirības. Bet tas, ko mēs uzsveram, ka tādi jautājumi kā tiesiskums, cīņa pret korupciju, cīņa pret par labu pārvaldību, tie nav ideoloģiski jautājumi. Tie vai nu ir, vai nu nav. Jā, nu, bet tajā pašā laikā tādi jautājumi, kā redzējums par imigrāciju, par valsts valodu, par nepilsoņu jautājumu, tie gan ir tādi diezgan ideoloģiski. Turklāt Nacionālā apvienībā izrāda, ka Eiropas līmenī progresīvajiem ir ļoti kreisi. Nu, redziet, atkal šeit mēs runājam par ideoloģiskām birkām. Tad, kad mēs satikāmies ar partiju jaunā vienotība, mēs visus šos mītus, ko tā skaitā priekšvēlēšana kampaņas laikā apzināti mūsu konkurenti mēģināja virzīt priekšplānā, kliedējām, apliecinot to, ka progresīvie ir nepārprotami eiropeiska, transatlantiski orientēta, ziemeļnieciski sociāldemokrātiska un uz zaļām idejām vērsta partija. Un kā prezidents precīzi atzīmēja, valstiski orientēta un, protams, demokrātiska spektra partija. Tāpēc tas jautājums, ko mēs uzdodam, kas tad tomēr šiem mūsu potenciāliem sadarbības partneriem ir aiz ādas. Jo mēs kā progresīvi esam ļoti stingri postulējuši, ka mēs iestāsimies par tiesiskumu. Mēs cīnīsimies pret jebkāda veida politbiznesa ietekmēm, pret schēmošanu, pret tādu bizantisku varas resursu izmantošanu. Mēs ar to esam saskārušies darbā Rīgas domē, kur mēs redzam, ka, piemēram, azartspēļu politbiznesa ietekme ir faktiski ķīlā paņēmusi visu rīdznieku interesi. Tātad saprotams, ka jebkurā koalīcijā, kurā progresīvie iesaistīsies, mēs ļoti stingri iestāsimies pret šādu lobby ietekmi. Un iespējams, ka tāpēc mēs esam potenciāls dadzis papēdī jebkuram politiķim, kurš vairāk skatās uz šo varas resursu, nevis uz sabiedrības labklājību. Kuram tad ir tās skatiens vairāk varas resursu virzienā? Nu, mēs šos jautājumus uzdodam, un tāpēc mēs meklēsim dialogu ar visām partijām, lai pārliecinātos, ka šeit nav izveidojies tāds saudabīgs Latvijas būvniecības nozares labākajās tradīcijās veidota karteļa vienošanās, kuras mērķis ir iespējams nodrošināt to, ka nevis mēs veidojam iekļaujošu koalīciju, kurā mēs pārstāvam pēc iespējas plašāku sabiedrības spektru, bet vairāk koncentrējās atsevišķas partijas uz to, cik lielu kumosu pie šī koalīcijas galda viņas būs spējīgs izcīnīt. Jūs minējāt arī Rīgas pašvaldību, šķietam no malas, tur partijas spēja sadarboties, jo tur arī ir gan Latvijas reģionu apvienība kopā, Nacionāla apvienība, arī progresīvie kopā. Bet tad sanāk, kāpēc tās nesaskaņas, teiksim, tādā valdības, valstiskā līmenī ir daudz pamanāmāks un daudz skaļāks publiskajā telpā nekā, teiksim, tādā pašvaldībā? Es domāju, ka jūs ļoti precīzi arī uzstādat šo jautājumu un parādat to absurdumu,
šiem ideoloģiskiem argumentiem. Mēs ļoti sekmīgi pārmaiņu koalīcijas ietvarā darbojamies ar Nacionālo apvienību, ar Latvijas reģionu apvienību, kas ir daļa no apvienotā saraksta. Mēs risinām daudzus jautājumus, tas skatā tos ilgadēji sastāvējušos jautājumus saskaņas vadītājā Rīgas domē. Un neredzam tur ideoloģiskas domstarpības. Mēs jau varam paskatīties arī Aivars Ozoliņš žurnālā, vakar iznākušajā žurnālā ir. Sabiedrībai ļoti precīzi atgādināja, ka, piemēram, 2002. Gadā, kad mani bijušie ārlietu dienesta kolēģi cīnījās par to, lai Latvija iestātos Eiropas Savienībā, kas šobrīd ir mūsu suverenitātes faktiski garants. Tajā laikā, piemēram, Nacionālās apvienības līderis Raivis Dzintars uzskatīja, ka mūsu dalība Eiropas Savienībā nav savietojama ar latvisku Latviju. Un arī šodien, pat pēc Krievijas brutālā iebrukuma Ukrainā, mēs redzam, ka Nacionālās apvienības pārstāvi turpina piedalīties Ungārijas prezidenta Orbāna partijas organizētos saietos, kur kā godaviesi piedalās arī dažādi Kremļa narratīvi paudēji. Un šeit ir pilnīgi skaidrs, ka arī progresīvo vēlētājiem nav pieņemama Nacionālās apvienības ideoloģija. Nu, bet nezinu, vai tādas vecu grēku pārmešanas, kas tagad jau no visām pusēm sāk parādīties, būtu tas labākais veids, kā uz dialogu virzīties patiesību. Bet šeit sakot. Tāpēc ir šis kritiskais elements. Mēs ļoti labi apzinoties to kritisko situāciju, kādu šobrīd ir Latvijai, gan ģeopolitiski, gan attiecībā uz gaidāmo apkursa sezonu, mēs esam gatavi šīs ideoloģiskās domstarpības nolikt otrajā plānā, lai izveidotu šādu iekļaujošu koalīciju no valstiski domājošiem eiropeiskiem spēkiem un sabiedrībai dot šo pārliecību, kad novembra sākumā Latvijai būs rīcībspējīgi saliedēt valdību. Labi, ideoloģiskās domstarpības jūs sakat, esat gatavi nolikt malā, bet kā ir, piemēram, ar tādām praktiskām lietām kā finanšu ekonomikas plānošana? Jūs, biedri Andrišu Vaievu, publiskie izteikumi ilgākā laikā, nu, ir gana liela arī viļņošanos sabiedrībā. Raisīšu gan par tādām dažādām progresīvām ar ļoti augstām nodokļu likmēm, par kapitālu pārdalīšanu, par to, ka iespējams Latvijai vēl būtu jāaizņemās un jāaizņemās. Nu, it kā jau ar labu mērķi, lai palīdzētu cilvēkiem, bet nevar jau bezgalīgi arī aizņemties. Ja gadījumā jūs būtu valdībā, kā tad ar tām finanšu lietām būtu, kāda būtu jūs nostāja? Šis bija viens no jautājumiem, ko mēs padziļināt pārunājām arī ar partiju Jaunā vienotība. Mēs norādījām, ka esot koalīcijā, mēs būsim ļoti pragmatisks sadarbības partners, kurš tajā gadījumā, ja mēs piedāvātu palielināt kādas investīcijas vai veikt kādus pasākumus, kas ietekmē, piemēram, nacionālo budžetu vai citus investīciju finansējumu avotus, mēs vienmēr nāksim klajā ar piedāvājumu, kā to finansēt. Un šeit mums nav jāraugās tikai uz valsts budžetu. Un šeit mēs bijām vienisprātis ar partiju Jaunā vienotība, ka, protams, mums ir budžeta ietvars, kurā lielākoties mēs finansējam īstermiņa izdevumus. Savukārt, tajos blokos, kur mēs skatāmies uz ilgtermiņa investīcijām, tā ir skaitā mājokļu fonda attīstībā, industriālajā attīstībā, investīcijās infrastruktūrā. Mums ir jāmeklē veidi, kā neapgrūtināt budžeta ietvaru, bet aktīvāk izmantot Eiropas Savienības struktūra fondus, Altum sniegtās iespējas, piemēram, zaļo vērtspapīru emisiju. Tie instrumenti, kas tiek izmantoti Ziemeļvalstīs, Rietumu Eiropas attīstītajās valstīs, lai neradītu šo ilgtermiņa investīciju slodzi uz nacionālo budžetu. Un tur ir iespējams atrast ļoti būtiskus ietaupījumus arī izdevumu sadaļā. Un savukārt, kāda ir jūsu nostāja par nodokļu sistēmu? Jo tas, par ko uzņēmēji sūdzās, ir nodokļu sistēmas neprognozējamības, straujas izmaiņas un tam līdzīgi. Nu, tagad aizējošā valdība ir uzsvērusi, ka nekādas lielas izmaiņas nav notikušas. Un noteikti, ka tas ir arī tas, ko sagaidītu, piemēram, uzņēmēji, kuri tad arī piepildu valsts budžetu. Mēs pilnīgi piekrītam, ka visiem ir apnikusi tā nemitīgā adatas pārbīdīšana. Tā ir skaitā procesā, ka tiek veidots valsts budžets. Tāpēc tas, ko mēs esam apzināti izdarījuši, mēs esam arī savā priekšvēlēšana kampaņā, beidzot atvēruši šo jautājumu par paskatīšanos uz nodokļu politiku plašākā kontekstā. Mēs redzam, ka Latvijas nodokļu politika ir netaisnīga, viņa daudzos elementos ir regresīva, viņa nav attīstību veicinoša. Tāpēc tas, ko mēs nepiedāvājam radikāli kāpināt nodokļus. Tas, ko mēs piedāvājam pirmkārt, ir samazināt nodokļu slogu mazajām un vidējām algām. Visi mūsu uzņēmēji, ārvalstu investori sūdzās par to, ka mums ir viens no Eiropā augstākajiem darba spēka nodokļu slogiem. Tātad šo sadaļu mēs piedāvājam palielināt neapliekamo minimumu, lai īpaši zemo un vidējo algu segmentā cilvēkiem paliek vairāk naudas viņu ģimenes budžetā. Un savukārt aizvietot to
ar augstākiem nodokļiem dīkstāves nekustamajam īpašumam, īpaši stratēģiskām zemju teritorijām, jā, kuras 20 gadus stāv kā zaļas pļavas. Jā, jautājums atvērts joprojām arī šis, bet jautājums atvērts arī, protams, par procesu. Vēl šobrīd sarunās, es saprotu, progresīvie tiksies ar apvienoto sarakstu. Nacionāla apvienība saka, ka paši nerosinās tikšanos ar progresīviem, bet ja progresīvie aicinās, tad piekritīs, jo neesot augstprātīgi, vai aicināsiet Nacionālo apvienību sarunām? Jā, manas profesionālās sakmes ir diplomātiskajā dienestā. Es ticu sarunai klātienē. Līdz ar to mēs nākamnedēļ uz sarunu noteikti aicināsim gan apvienoto sarakstu, gan Nacionālo apvienību. Mēs vēlamies arī akcentēt to, ka mēs, un mēs esam par to iestājušies, nu, faktiski jau kopš dibināšanas, ka mēs vēlamies, lai Latvijas politikā tiktu pārstāvētas tās sabiedrības daļas, kas līdz šim nav bijušas pie valdības galda. Sākot no jauniešiem, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, arodbiedrībām, jaunuzņēmumu kopienai, mūs trauslo Latvijas viduslāni. Bet uz sarunām aicināsiet? Uz sarunām aicināsim un cīnīsimies par to, lai Latvijai būtu pēc iespējas iekļaujošā koalīcija, kas visu šo sabiedrības grupu intereses ņem vērā. Nu jā, šobrīd šis trīs partiju modelis būtu jaunā vienotība atvienoties saraksts Nacionāla apvienība, tas ir 54 balsis, bet viens no argumentiem par labu četru partiju koalīcija ir tas, ka Saeimas Nacionālās drošības komisija veido pa vienam no katras frakcijas pārstāvju, līdzīgi arī mandātu komisijā tur divi frakcijas pārstāvju. Ja būtu trīs partijas koalīcijā un progresīviem nāktos strādāt opozīcijā, nu, tad koalīcija īsti nevar garantēt kontroli šajās komisijās, vai progresīvie tādā gadījumā varētu palīdzēt koalīcijai. Atbalstot viņus. Nu, vārdu sakot, tas, ko saka jūsu iespējamie partneri vai nepartneri, ka no progresīvajiem jebkurā gadījumā iekšā vai ārā no valdības tiek sagaidīta valstiska atbildīga rīcība? Es to varu apliecināt sabiedrībai, ka jebkurā scenārijā pozīcija vai opozīcija progresīvie noteikti būs valstiska atbildīgs spēks. Un lai gan šeit ir šis jautājums par vairākumu Saeimas komisijās, mūsu politiski parlamentā pārstāvētās partijas un mūsu sabiedrība varbūt pārliecināta, ka progresīvie būs valstiski domājuši spēks. Vienlaikus mēs iestāsimies arī par mums svarīgajiem sociāla-ekonomiskās nevienlīdzības, cilvēktiesību un tiesiskuma jautājumiem. Pavisam īsi, ja paliksiet opozīcijā, kāda progresīvie redz sadarbība ar Zaļo un Zemnieku savienību, piemēram? Mēs, esot opozīcijā, noteikti turpināsim izmantot mūsu jau šobrīd aktīvi darbojošos ēnu kabinetu. Un attiecīgi, ja kaut kādos jautājumos mums būs iespējams atrast kopīgus saskarsmes punktus ar citām opozīcijas partijām, mēs to darīsim. Bet primāri mēs fokusēsimies uz to ļoti augstu profesionālo ēnu kabinetu, kas mums šobrīd ir. 8 no šiem ēnu kabinetu piedāvātajiem ministriem ir ievēlēti Saeimā. Strādāsim jebkurā kapacitātē, lai cīnītos par Latvijas interesēm ģeopolitiskajā kontekstā un arī apkurss sezonas kontekstā. Turpināsim sekot līdzi. Jā, sarunas turpinās. Paldies arī par sarunu. Kaspars Briškens no partijas Progresīvie.